Katram dzīvniekam viņa saimnieks ir dieva vietā. Un īpaši patīkami, ja viņa saimnieks ir elks, vēl arī daudziem citiem cilvēkiem. Nu jau kādu laiku Latvijas dziedošo zvaigžņu pulkam pievienojusies jauna, talantīga, atraktīva un pārsteidzoša dziedātāja – Liene Bronuša, kuru kopš dažādiem TV šoviem kļuva pazīstama ar skatuves vārdu – Candy. Pat laban Lienas ikdiena aizrit intensīvi gatavojoties Latvijas Eirovīzijas nacionālajai atlasei. Jaunais gads Lienas dzīvē aizsācies ne tikai ar aktīvu koncertēšanu, bet arī ar mazu un pulkainu ģimenes pieaugumu. Šo sunīti sauc Pūciņa. Es viņu esmu gaidījusi gadu. Man draudzenei, arī man draudzene paņēma sunīti. Un tad mēs tā kā runājām, kad viņai ir piedzimis pirmie bērni, tad viens noteikti būs manējais. Un šobrīd mazā Yorkshire terjera kucīte Pūciņa jau pāris nedēļas ir kopā ar savu jauno saimnieci Lieni. Nu, tās ir, protams, jaunas rūpes. Tas ir kaut kas... priekš manīm šis sunīts ir bezmazēji tā kā otrs bērns. Būtībā šobrīd tas ļoti apmierināts, ka mēs esam kopā trietā. Nevis divatā, nu šodien arī pie manī mamma ciemos ir, bet būtībā mēs neesam vairs divi vien, bet mums ir trešais ģimenes loceklis, kas arī Sebastianam ir labs draugs. Mājinieks uzjautrina un iepriecina mazā pūkaiņa ierašanās ģimenē, jo, kā Liene pati saka, dzīve tagad kļuvusi vēl krāsaināka. Es tagad beidzot saprotu, kur pazūd zeķes. Vienalga, kur viņas būs, vai viņas būs skapī, vai viņas būs kaut kur nolicis. Un ļoti labi tagad saprot arī, kur pazūd vistoles papīrs, jo viņš tiek aizķerts. Un tad iznes pa visu māju ārā, tad var tādas taciņas atrast. Sebastians viņu vienreiz nosauca par miskasuņu, tāpēc, ka viņai ļoti iepatikā šī smarža, kas tur bija. Es nezinu, kas tur bija miskastē. Vai paša strauciņu, kas bija. Jā, vai sula vai kas, un tad viņa mums gribēja arī apskatīties, kas ir miskastē. Tā kā, nu, viņa ir ļoti universāls suns. Dziedātāja atzīst, ka mazajai sunītei raksturs esot gluži kā viņai pašai. Un pilnīgi iespējams, ka dienās arī pūciņa varētu kļūt par dziedātāju. Pirmais rejiens bija tik smieklīgs, es nebija nekad īstenībā neatceros, kāds bija mana suņa iepriekšējo pirmais rejiens, bet šitas bija tik smieklīgs, ka viņš sāka tā kā kakliņā, tāds krekšķīts maziņš. Un pēc tam jau, kas saprot, kā tā lieta ir jādara, tad to balstiņu nevar vairāk aiztaisīt. Sunītes saimniece mums atklāja, ka mūziķu sabiedrībā pūciņa jūtas kā zivs ūdenī. Jo kamēr Candy mēģina un uzstājas uz skatuves, tikmēr mazā pūciņa ar savu šarmu iekaro aizkulises. Ļoti iespējams, ka es varētu uzrakstīt dziesmu arī sunītim, jo pagaidām, man liekas, es uzrakstīju dziesmu par visām tādām savām mīļākajām lietām. Par mašīnu, par puišiem, katram draugam esmu veltījis dziesmu. Par bērnu, par tevu, par visu kaut ko. Tā kā par sunītes arī varētu uzrakstīt noteikti.